Re! Viss ēters ir te! Terehovas robežpunktu tūmā kara bēgļiem no Ukrainas daudz brīvu vietu vairs nav. Ikdienu Latvijā nonāk 300 līdz 500 šo cilvēku. Daudz dodas tālāk jau uzreiz, taču tiem, kuriem nav tālāku plānu, jāpļaujas uz valsts iestāžu un pašvaldības palīdzību. Pēc nogurdinošā ceļa cauri ienaidnieka teritorijai Ukraiņi Latvijas pierobežā jautā pēc naktsmājām un transporta, ar kuru līdz tām nokļūt. Un no pierobežas ziņo Dinija Jemeļjānova. Ceļa somas iet pie malās un 10 līdz 20 cilvēku gara rinda uz dokumentu pārbaudi. Šāda rosība darba dienas vakarā valda Terehovā. Tumstu un daļa iebraucēju interesējas par naktsmājām. Cik jūsu ir? 10 pieaugušie un 2 bērni. 10? Tas būs sarežģīti. 10, 12. Labi, meklēsim risinājumus. Tuvējās bēgļu izmitināšanas vietās tik daudz brīvu vietu vairs nav. Par aktuālo situāciju Ludzas novada bēgļu izmitināšanas vietās pašvaldības koordinators regulāri ziņo robežsardzes mājas vecākajiem. Ja vietu nav, naktsmītņu lūdzējiem tiek ieteikts sazināties ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, kas tādas palīdz atrast citās pašvaldībās. Tiesa augstu prasību Terehovā satiktajām ukrainietēm nav. Kad es pišu mašīņa, kad tu guli mašīnā, ir augsts, bet apkārt neskan šāvieni, sprādzieni. Tā jau ir laime. Mans bērns jau 4 gadu vecumā atšķir, kur haubice, kur tanks, atšķir no kā šauj. Mamma, tie ir gradi, nevis parastā rakete. 4 gadi bērnam. Atbrīvoja no visa, kas bija. No mājas, no darba, no mierīgas dzīves. Asvabadīli at simbo, šo bila, at žiļjā, at rabūt. Terehovā sastatie bēg no Austrumu Ukrainas teritorijā. Viņi skaidro, ka doties uz rietumiem, necaur Krieviju, viņiem nesot bijis iespējams karadarbības dēļ. Tāpat kā šo ukrainiešu ģimenes, vairums Terehovā iebrauc ar vieglajiem auto. Taču ir arī tādi, kam transportlīdzeklis, ar ko turpināt ceļu, vēl jāmeklē. Par to interesējas Romāns un Jevģēnijs, kas robežu šķērsojuši kājām. Grūti, gandrīz divas diennaktis neesam gulējuši. Sākumā cilvēki bēga no viņa pilsētas uz manējo, bet tad saprata, ka no manas pilsētas vispār nevar izbēgt. Kaut kā izdzīvojām iepriekšējos 3 mēnešus, kas paspēja agrāk arī visdrīzāk caur jūsu robežu bēga. Divas brīvas vietas atrastas Ludzas dienesta viesnīcā. Uz turieni jaunos vīriešus aizgādās pašvaldības autobus. Savukārt līdz Zilupei, kur ir robežai tuvākā izmitināšanas vieta, gatavi aizgādāt robežsargi. Arī tur bēgļi mitinās dienesta viesnīcā. Šī ir nomaļāka vieta un pašvaldības pārstāve tur teju vai tiek apbērta ar jautājumiem. Darīsim tā. 1. jūlijā es būšu šeit, jo vēlos aprunāties ar visiem iemītniekiem. Daudzi no jums šeit atrodas jau vairākas dienas. Gribētu saprast, kādi jums ir nākotnes plāni. Tad zināsim, kā rīkoties tālāk, lai tos realizētu. Kamēr pie mums nav droši, Ukrainā ir karš, mēs gribētu palikt šeit, atrast jumtu virs galvas un darbu. Apzinoties, ka darbu Zilupē vai Ludzā būs grūti atrast, vairums šeit paliek uz pāris naktīm. Vairumam šeit izmitināto ne tikai Ludzas novads, bet arī Latvija kopumā kļūst par tranzītvalsti. Mēnesī mums laikam caur šiem punktiem iziet kādi 400 cilvēki, varbūt 500 cilvēki, jā, bet uz vietas ir palikuši varbūt kādi 50-60 par šiem visiem mēnešiem, kuri stabili paliek Ludzā. Ludzas novadā vienlaicīgi var izbidināt 170 ukraiņus. 35 vietas atrastas pašvaldības iestādēs, bet ar slimnīcu, tehnikumu, viesnīcu noslēgti līgumi. Pašvaldībā nobežījušies, kas būs pēc mēneša, kad valsts to vairs neapmaksās. Mums var atbraukt cilvēks piektdienu vakarā, un svētdien no rīta viņš jau dodas tālāk. Ja? Viņam vajadzīgas naktsmītnes, viņam vajadzīgs ēdiens, duša, sakārtot izgulēties, ja, un braukt tālāk. Koordinators spriež, ka kādu laiku uzturēšanas izmaksas iespējams seks pašvaldība, bet tas nav ilgtermiņa risinājums. Arī bēgļu transportēšanas izmaksas valsts nesec. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.